Tie ir šīs dienas rekordi 2002. Gadā. Visā valstī spoži spīdēja saule un dienā gaisa temperatūra paaugstinājās līdz 23, dažviet 27, 28 grādiem. Rīgā šīs dienas rekords 27,5 grādi, savukārt Liepājā ir visas Latvijas 4. Septembra karstuma rekords 28,9 grādi. Taču šī brīža prognozes liecina, ka šogad visticamāk 4. septembris kļūs par karstāko. Novērojumu vēsturē, jo daudzviet gaisa temperatūra pietuvosies 30 grādu atzīmē. Bet jāteic, ka šis te karstums sev līdzi nes arī pāris drošības un piesardzības pasākums, kas jāievēro. Kūciņas varbūt mazāk, bet vairāk noteikti ūdeni dzeram. Dienas vidū neusturamies pārāk ilgstoši tiešos saules staros un tik tiešām sekojam līdz savai veselībai un arī apkārtējo veselībai. Un jāpiebilst arī vēl tas, ka no pulksteni 11 līdz 18 Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis dzeltenās pakāpes brīdinājumu par karstumu, kas gaidāms visā valsts teritorijā. Jo diena šodien būs saulaina, nokrišņi nav gaidām, valdošais būs lēns līdz mērens austrumu vējš, un dienā gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā paaugstināsies līdz 27, dažviet 30 grādiem. Nedaudz vēsāks, bet joprojām arī visai karsts laiks saglabāsies arī Rīgas līča Kurzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra 22-25 grādi. Rīgā šobrīd 17 grādi, bet diena ir gaidāma saulaina, vasarīgi karsta un Rīgā arī gaisa temperatūra šodien dienā paaugstināsies līdz 27-29 grādiem.